Konkurences padome pētīja situāciju dažādās pārtikas grupās – olu, zivju, piena, gaļas, graudu un maizes produktu tirgu. Pirmie no pētījuma rezultātiem šodien par piena produktiem, kur padziļināti pētītas piena, siera un krējuma cenas. Augstas inflācijas apstākļos salīdzinot cenas pērnā un šā gada janvārī, litrs piena bija par 41% dārgāk, kilograms krējuma par 40%, bet siers par 30%. Galvenais konkurences padomes secinājums – nekādu aizliegtu vienošanos starp veikaliem par cenu noteikšanu nav bijis. Mazumtirdzniecības līmenī Latvijā tomēr konkurences pastāv, un to mēs arī redzam, jo katrs mazumtirgotājs tomēr savas pārdošanas cenas veido patstāvīgi, lai arī monitorējot konkurentu un varbūt pielāgojot cenas, bet tas notiek patstāvīgi. Tomēr dažas nepilnības tirgū tomēr ir. Konkurences padome vienu problēmu ir saskatījusi, proti vietējo un importu produktu attiecību. Ja piena gadījumā Latvijā vai ārvalstīs ražota cena diezgan līdzīga, tad sieram un krējumam gan par vietējo maksājam vairāk. Pēc konkurences padomes secinātā Latvijā ražotais siers tiek cenots vidēji par 59% dārgāk nekā ārzemju, bet krējums par 32% dārgāk. Diemžēl mūsu mazumtirgotāji bieži vien pie līdzīgām produktu iepirkuma cenām, plauktu cenā, nezin kāpēc, priekšroku dot tieši importu produktiem. Uzskatām, ka tas ir kaitīgi Latvijas valstīm. Jābūt ir nozares konsolidācijai, jābūt ir tādiem ražotājiem, kas spēj ražot apjomu produktu ar lētākām cenām. Mums ir daudz, ļoti daudz labu nišas produktu, mums ir liela izvēle, kā uzsver arī konkurences padomi, bet nu, izmaksas arī līdz ar to sadalošos produktus par ļoti daudziem ražotājiem ir lielāks. Nu, tā ir tā atšķirība. Un lai varētu uzlabot iespējas pircējiem izdarīt informētu izvēli par saviem pirkumiem, konkurences padome rekomendējusi valstī sadarbībā ar tirgotājiem izveidot cenu salīdzināšanas rīku. Tas ļautu izvērtēt, kuru veikalu izvēlēties. Krišs Kairs, Ivans Milovs, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.